Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā rītā. Ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija 8. Nodaļas. Jēzus ar saviem mācekļiem gāja uz Filipa Cēzarejas ciemiem, un ceļā viņš mācekļus izjautāja, ko ļaudis runā par mani, kas es esmu. Un tie atbildēja Jānis Kristītājs un citi Ēlija un citi viens no praviešiem. Un viņš tiem jautāja, bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Pēters viņam atbildēja, tu esi Kristus. Viņš tiem stingri piekodināja, nevienam par viņu nestāstīt. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Kā dzirdam šajā īsajā vārdu pārmaiņā, Jēzum ar saviem mācekļiem, cilvēkiem ir daudz ko teikt par to, kas ir Jēzus. Cilvēki ir dalījušies savās domās ar citiem par to, kas varētu būt šis neparastais cilvēks. Cilvēki interesējas par garīgām tēmām. Un vajadzība pēc garīguma nekur nepazūd. Arī mūsu laikmetā nē. Varbūt tā kļūst vēl lielāk kā agrāk. Jo reliģiozitāte un garīgums pieder pie cilvēciskuma. Nepieciešamība pēc tā, ka mūsu izjūta par augstāko, lielāko, tiek ievirzīta kādā gūtnē un atrod sev mājas, vajadzība pēc neaptveramā un mūžīgā, bet arī pēc rituāliem, kas iezīmē dzīves svarīgākos punktus, vajadzība pēc garīgas kopības un kopīgām garīgām vērtībām ir klātesošas katrā no mums. Tāpēc visas reliģijas ir mēģinājumi attiecīgajā kultūrā, laikmetā sniegt atbildes uz cilvēku pamat jautājumiem un pamat vajadzībām. No kurienes mēs nākam un uz kurien ejam, vai dzīvē ir jēga, ko man darīt ar vainu un bailēm, kā dzīvot ar cerību nākotnē, un ja ir vēl kāds jautājums, neskaidrība vai šaubas, tad visi tie saliekami kopā šajā lielajā jautājumā, kas ir Jēzus, kas ir Kristus. Katrs meklē savas atbildes. Viens saka Jānis Kristītājs, citi Ēlija, vēl citi, ka kāds no praviešiem. Tātad arī toreiz nebija viennozīmīga atbilžu. Tieši tāpat kā šodien, kad reliģijas un baznīcas vairs nav sevī noslēgtas sistēmas, bet gan telpas, kurās notiek atziņu un pieredžu apmaiņa un savstarpēja mācīšanās. Lai arī daudzi šodien raudz degunu un runā par eklektismu, un kad cilvēki jauc kopā visnesavienojamākās lietas, uztraukumam tomēr nav tik liela pamata, jo mēs redzam, ka arī Jēzus laikā tā bija, un kāpēc vai šodien būtu citādāk. Tikai šodien tas ir redzamāk. Rodas kritiski jautājumi, un neredz pirmajā acu mirklī viss svešais izskatās pievilcīgāks nekā savējais, jo savējo mēs pazīstam, bet svešo vēl nē. Savējo mēs pazīstam ar visām ēnas pusēm un problēmām un plaisām, bet svešajam no pirmā acu skata problēma vispār nav. Taču dziļāk ieskatoties, nav tādas pareizās, nevainīgās un perfektās reliģijas, baznīcas vai draudzes. Nav tādu pareizo un perfekto vecāku, vīru, sievu vai pašas dzīves, kā viss cilvēku veidotais un radītais. Un bieži no tā, no kā daudz gaida, tas bieži arī tiek visvairāk aptumšots. Beigu beigās, kur gan vēl kā ne ģimenē, vistuvākajās attiecībās, kas taču sauc pēc patiesas mīlestības, intimitātes un cieņas, tieši tur rodas visbriesmīgākie konflikti, sāpes un ciešanas. Mēs taču neciešam tik daudz no garām gājējiem, rimī kasieriem un nejaušiem frizieriem, kā no saviem vistuvākajiem cilvēkiem. Un arī otrādi, mēs tieši viņiem liekam ciest visvairāk par visiem. Un arī reliģija un baznīca.
aicināt piepildīt un atsaukties cilvēku augstākajām un dziļākajām ilgām un vislabākajam un vissvētākajam, modināt cilvēkā to lielāko, tā nereti var kļūt arī par rīku, ar kuru manipulēt un tiesāt. Tā reizē var kalpot vislabākajam un arī var kalpot vissliktākajam. Tā var kalpot cilvēka garīgai, dvēseliskai, morāliskai izaugsmei un briedumam, bet arī cilvēka infantilizēšanai, domu cenzēšanai un atkarības radīšanai no dažādiem dogmām, amatiem vai morāles kodeksiem. Nav nemazāko šaubu par to, cik ticība, baznīca un reliģija ir nesus neizsmeļamu svētību un labumu. Tās paspārnē patiešām pasauli ir kļuvusi labāka un pilnāka ar mīlestību, taisnīgumu un mieru. Kāda gan izskatītos pasauli bez Kristus? Kāda gan izskatītos pasauli bez maznīcas? Un tomēr, un uz to aicinu mums šodien dzirdētais teksts no Marka evaņģēlī, mums ir jārunā arī par ēnām. Katrai lietai ir sava ēna, pat visskaistākajai, vislabākajai lietai. Arī baznīca ir savas ēnas, kas ir sāpinājuši daudz cilvēkus un bez kuru apzināšanās nemaz nav iespējama savas ēnas integrācija un transformācija. Šīs ēnas smagi gūst uz cilvēku dvēselēm. Šodien parunāsim par dažām ēnām. Zīmīgi, ka pat kristietība rodas no vecajā derībā reliģiski leģitimētas vardarbības pret Jēzu. Un neskatoties uz to, vai kādreiz tieši tāpēc, baznīca ir bijusi, ja nevienmēr par cēloni, taču nereti par atbalstu arī neskaitāmām netaisnībām, vardarbībām un kariem cilvēces vēsturē. Piemēram, mēs varam redzēt, ka sievietes ir daudzjādā veidā reliģijai ļoti kalpojušas. Atcerieties nabaga atraitni, kur templi madeva savus pēdējās divas ārtavas. Taču vai templis ir daudz un dažādi, tāpat kalpojas arī sieviešu labuma un tiesībām, ir vēl liels jautājums. Ja mēs redzam daudzus klasiskus pārmetumus, piemēram, par vardarbību pret citādi domājošajiem un citādi ticošajiem, un tas viss un daudz, kas vēl kopā alaži ir nostājies cilvēku apziņā par kavēkli, cilvēku garīgai un dvēseliskai izaugsmei un nobriedušai ticībai. Bieži vien cilvēki ir vairāk raudzījušies ēnās nekā pašā lietā. Ēnas kādreiz ir kavējušas ieraudzīt to, kas ir aiztām. Karls Gustavs Jungs ir teicis, ka cilvēku pestīšanai, dziedināšanai, veselumam ir nepieciešams sastapties ar savām ēnām, tās ieraudzīt un pieņemt, jo tikai tādā veidā tās ir iespējams, kā jau teicu, transformēt un integrēt. Tāpat viņš arī ir sacījis, ka dzīves otrās puses uzdevumi ir garīgi uzdevumi. Dzīves otrajā pusē mēs esam aicināti izlīgt ar sevi un nevis savu biogrāfiju milzīgi vairot un darīt ar vienu lielāku, bet izlīgt ar savu biogrāfiju. Un tas nav iespējams bez tā, kas pats visu satur kopā, bez Dieva. Un tam, kam ir taisnība mūsu personiskajā, individuālajā līmenī mūsu dzīvē, tam taisnība arī ir sistēmiskajā un institucionālajā līmenī. Tāpēc dziedināta baznīca vienmēr ir baznīca, kas nav vairījusies no sastapšanās ar savām arī destruktīvajām un slimīgajām tendencēm. Richards Rohrs ir teicis, ja mēs salīdzinām to, ko Jēzus evaņģēlijā ir viennozīmīgi teicis, un uz ko ir viennozīmīgi aicinājis, kā piemēram ienaidnieku mīlēšana, nevardarbība, pievēršanās sīvietēm un bērniem, antihierarhiska draudze, kalpošana valdīšanas vietā, brīdinājumi par naudas varu, kultūru robežu pārkāpšana, visaptverošu taisnīgums un izlīgums. Ja mēs to savīdzinām ar to, ko viņš nekad nav tik viennozīmīgi teicis, tad mēs varam pamanīt, ka varbūt tieši tam bieži ir pievērsta lielāka vērība, kā piemēram dažādu ķeceru apkarošanai vai savukārt milzīgu hierarhisku struktūru veidošanai vai vēl daudzām citām lietām, un
Tāpēc tik neparasti ir, ka bieži tieši tas, par ko Jēzus nekad nav tieši runājis, nereti kļūst par galvenajām tēmām, iepratī tam, kas Jēzum ir bijis ļoti skaidrs. To redzam jau pie Pāvila. No vienas puses savos labākajos brīžos viņš raksta par visaptverošu, izlīdzinošu, visas robežas pāri ejošu evaņģēlijas spēku, kurā vairs nav nec jūda, nec grieķa, nec verga, nec brīvā, nec rases, nec kārtas, nec dzimumi. Un tad viņš atkal un atkal aizskrīt garām Kristum, kad saka, sievas vai sapulcējas cieš klusu, vai arī, kad raksta par to, ka Dievs patvaļīgi viens cilvēks ir izredzējis ticībai, bet citus tikpat patvaļīgi atmetis. Tieši to, kas Jēzu ir perifērs, cilvēki nerat uzskat par galveno. Bet patiesi galveno ir iespējams atklāt vienīgi nepastarpinātā pieredzē. Un šajā pieredzē cilvēks var nonākt tikai pats. Ieklausoties nevis tajā, ko citi, bet kas ir viņa paša sirdī. Nepastarpinātā pieredzē var nonākt tikai cilvēks ar cilvēku satiekoties. Cilvēks ar Jēzu satiekoties. Paliekot citu vidū, cilvēkos pūlī, nekad nav iespējams ielūkoties nevienā lietā dziļi un saskatīt centru, arī Kristus centru. Tāpēc uz jautājumu, ko cilvēki domā, kas ir Kristus, mēs varam dzirdēt dažādas atbildes. Dažādas visbiežāk objektīvas atbildes, novērojumus, secinājumus. Bet atbildi uz jautājumu, bet ko es pats domāju, kas viņš ir, tā atbildi būs dzimusi manā pieredzē. Nevis manos novērojumos, secinājumos, analīzēs, tāpēc tā atbilde no manis būs vienmēr subjektīva, saistīta ar manu pieredzi. Vai arī nebūs nekāda, ja šīs pieredzes man nav. Jo dzīves jēgu, dzīves patiesību, mēs nevaram izzināt tā, kā mēs pētam citas lietas šajā pasaulē. Vienīgais savots, kur smelties īstās atbildes, ir nevis citu cilvēku atziņās un domās, bet savā sirdī. Jo katra cilvēka dzīvē vienmēr pienāk tāds brīdis, kur tu vairs nevari slēpties aiz citātiem un citu uzskatiem. Katra godīga meklētāja ceļā pienāk brīdis, kad tas Jēzus jautājums tev sāk tevī skanēt citādāk. Nevis, ko citi domā, bet ko tu domā, par ko tu mani turi. Un varbūt šādu jautājumu sevī sadzirdēt var tikai cilvēks zināmā garīgā briedumā. Kad plakans un nepietiekams sāk izskatīties tas viss, ko varam par Jēzu referēt objektīvi. Piepieši tas viss sāk šķist kā tukša salme. Un tu apjaut, ka pie tā, kas Kristus ir, var nonākt tikai caur to, kas viņš nav. Tas ir tas, ko mēs tik skaidri redzam šajā īsajā vārdu pārmaiņā. Tikai caur to, kas viņš nav, mēs varam pateikt, kas viņš ir. Jā, ja mēs tuvojamies kādai lietai, tad mēs vispirms nonākam šīs lietas ēnā. Un izvaužoties cauri ēnai, mēs sasniedzam pašu lietu. Ceļš uz to, kas tas patiesi ir, vienmēr iet cauri tam, kas tas nav. Ceļš līdz centram vienmēr iet cauri perifērijām. Ceļš līdz vecrīgai vienmēr iet cauri pilsētas nomalēm. Ceļš līdz centram vienmēr iet cauri ēnām. Un tieši tāpēc ir tik svarīgi šīs ēnas identificēt un nepavikt kaut kur nomalē vai perifērijā un teikt, ka te ir tas lielais centrs, te es ceļš savu telti, bet saprast, kur ir nomale un kur ir centrs. Ēnas identificēt un nesijaukt tās ar pašu lietu. Un evaņģēlists Marks te nedaudz ieskicē galvenās ēnas, kuras met Kristus, kuras met arī viņa baznīca. Tās ēnas to, par ko viņu tur daudzi, taču viņš pats tas nemaz nav. Pirmā ēna saistās ar Jāņa Kristītāja vārdu.
kurš sevī iemieso pārliecību, ka sevi un pasauli ir iespējams mainīt ar labāku likumu, normu, noteikumu, priekšrakstu palīdzību. Kad mums būs labāki likumi, mēs varēsim labāk saņemties, un tad jau būs labāk. Taču Jēzus neaicina mūs saņemties. Tieši viņš zināja to, ka tas nav iespējams. Mūsos nav tāda resursa, lai mēs varētu saņemties un no šīs saņemšanās kļūt labāk. Jēzus nav komandieris, pēc kuras pavēles mēs mainītos. Tā ir ilūzija, ka atliek tikai precīzi definēt, kas ir labs un kas ļauns, lai mēs zinātu vienkārši, kurā pusē nostāties, un tad notiktu taisnības uzvara un ļaunums izgaist kā dūmi. Pārmaiņas cilvēkā sākās nevis tad, kad viņš nostājās kādā pusē, nevis tad, kad viņš sāk pareizi rīkoties, bet pārmaiņas sākās cilvēka sirdī. Tāpēc Jēzus nav otrs Jānis Kristītājs. Jēzus nav kādas noteiktas morāles iemiesotājs. Jēzus vispār nav kāds otrs. Jānim Kristītājam ir sava loma. Jēzus vēsts ir citādāk. Nevis par Dievu, kurš nāk mūs tiesāt, izvērtēt, vai mēs atbilstam, bet gan par Dievu, kurš sniedz mums spēku cerēt, uzticēties un dzīvot dzīvi, vai kāda tā nebūtu. Jēzus arī nav augšām cēlies Ēlija, kas ir tā otrā ēna, kas atskanēja šajā tekstā no Marka evaņģēlija. Un ar Ēliju, ja mēs mazliet to zinām, ar viņa vārdu saistās tā nesamierināmā vecās derības Izraēla cīņa ar kanāniešu dievu Bāvu, un tā cīņa pret sava laika politisko un sociālo apspiestību. Ēlija kaismīgi iestājās pret to, ka cilvēki citu apspiež un izmanto, viņš tiecās pēc visu cilvēku vienlīdzības atjaunošanas Dieva priekšā. Ļoti labi mērķi, taču lai to sasniegtu, viņš neredzēja cita ceļa, kā tādu reformu ceļu, kādu ir gājuši daudzi reliģijas un taisnīguma atjaunotāji visos laikmetos, vardarbīgu reformu ceļu. Vienā dienā 400 nogalinātie bāvu priesteri ir labs piemērs, cik šis ceļš ir iedarbīgs. Taču bēgšana pašam no savām reformām, tuksnes un izmisums ir garš ceļš, kas Ēlī noved pie atziņas, ka Dievs nav zemestrīcē un ugunī, bet gan klusajā rāmajā balsī. Kā mēs zinām šo pravietu Ēliju, kas mira ne tā kā viss pārējie, bet tika uzrauts debesīs uguns ratos, ebreji gaidīja atpakaļ, un tāpēc katrā pasā mielstā bija sagatavots brīvs krēsls gadījumam, ja nu Ēlija piepeši atgrieztos. Šis tukšais krēsls iemiesoja cerību, ka beigās viss būs atkal labi caur to, ka Dievs pats visu sakārtos, atšķirs pelavas no kviešiem, atbrīvos mūs no visām važām, un iemetīs ļaundars ugunī. Tās nav sliktas cerības. Tās bieži vien palīdz izturēt grūtus laikus, cerot, ka reiz tomēr taisnība un labais uzvarēs. Kad tev kāds kaut ko nejauki izdara, tas ir mierinājums, ka tu domā, nu gan jau arī viņam kādreiz nepaveiksies. Ļaundars saņems pēc nopelniem. Labais uzvarēs. Šāda cerība mierina, neapšaubām, taču tā nav Kristus cerība. Kristus nav atkal atgriezies Ēlī. Viņš vispār nav atkal atgriezies. Ja Jēzus būtu gribējis atjaunot pasaulē kārtību, izdenot no tās ļaunumu, viņš būtu rīkojies un dzīvojis citādāk. Jēzus nodoms nebija iesaistīties vardarbības un pretvardarbības, terorisma un antiterorisma akcijās. Visos jautājumos viņš meklēja nevis ārējās, bet iekšējās pārmaiņās atbildes. Jā, tas ir liels pārpratums sajaukt Jēzus vēstu ar Ēliju, jo tā līdzās Jānim Kristītājam ir liela baznīcas ēna līdz pat šai dienai. Un trešais, ar ko iespējams Jēzus sajaukt, ir pravieši, šie drosmīgie vīri, kas Dieva vārdā nostājās ķēniņu, priesteru, tautas un pat savu kolēģu priekšā, lai liecinātu Dieva vārdā. Apsūdzot ķēniņus varas ļaunprātīgā izmantošanā, priesterus manipulācijās ar Dievu, tautu neticībā, savus kovēģus bezdarbībā. Un tomēr daudz vairāk nekā tāds pretīm stāvētājs cilvēkiem, Jēzus ir kopā stāvētājs ar cilvēkiem. Praviešiem ir sava loma,
un ir svarīga loma, taču Jēzus misija ir cita. Kas Jēzus ir? Jūs gaidiet varbūt atbildes. Taču tikai atklājot un pieņemot ēnas, manējās pašas, individuālās un arī mūsējās kolektīvās, ir iespējams nonākt pie autentiskas un patiesas atbildes. Tikai atskatoties uz ceļu, kas veda cauri ēnām, ir iespējams ieraudzīt to, kas viņš priekš tevis ir izveidojies un vienmēr bijis. Tikai redzot, ka visam, arī vislabākajam un vissvētākajam iet cauri kāda plaisa, tikai apzinoties šo plaisu un lūzumu, no kuras nevar izvairīties neviens un nekas, tikai tad var sākt pamanīt gaismu, kas nāk tieši no tās. Paradoksālā veidā tieši plaisa un lūzums ir tas, caur kuru spīd gaismu. Tikai pienākot plaisai tuvu, tu ieraugi, ka vienīgais ceļš uz pestīšanu, gaismu, dziedinātu dzīvi, ved cauri plaisas un lūzuma bezdibenīgajai tumsai. Pirmajā brīdī tu izbīsties. Taču ieskatoties uzmanīgāk, pavisam tuvu pieejot šai plaisai, tu ieraugi pakāpienus. Kāds te ir jau gājis? Viņš vairs nav vai vēl nav redzams, bet par viņa klātbūtni liecina pakāpieni. Mēs domājām, ka Kristus ir kalns, bet viņš ir pakāpieni. Bet kalns esam mēs paši. Un to atklāt ir iespējams tikai kāpjot. Āmen.